Manāprāt, kāds ārkārtīgi sens dialogs no vecās derības. Proti, vecās derības pravietis un līderis sastop Dievu degošu augunas krūmā un jautā viņam, kas tu esi, kā tevi sauc, kā man sacīt savai tautai, ar ko es esmu runājis. Un Dievs, neredzamais Dievs, viņam atbild no šī ugunīgā krūma, saka, tev tā būs sacīt, es esmu, kas es esmu. Āmen. Proti, šādā veidā Dievs sevi identificē. Es esmu, kas es esmu. Mums stāvot šeit, divu mūsu tautas lielo simbolu priekšā, proti Lestenes baznīcas un Lestenes brāļu kapu priekšā, patiesībā sakot pašos tajos atrodoties, arī ir šis jautājums, kas mēs latvieši esam. Un uz to mums parasti ir divas atbildes. Un mums vajadzētu no tās vienas to neaizmirstot atteikties, bet to otru atceroties apstiprināt. Un tā pirmā, kas mums ir bieži mācīta, ar tādiem kā tautas mazvērtības kompleksiem ir, mēs nabaga apspiestā bāreņu tauta, vergu tauta, kalpu tauta, no kuras diemžēl kādreiz ir bijuši arī nodevēji un stukači. Un tad ir otra vēsts. Mēs, kas esam cīnījušies par savu brīvību. Labos, morāli labos apstākļos, kā neatkarības cīņās, zem saviem karogiem, zem saviem komandieriem, zem saviem virsniekiem, par savu valsts ideju. Tad grūtos apstākļos, kā latviešu leģionā, zem saviem virsniekiem, bet ne zem saviem karogiem un ne zem savas augstākās virspavēlniecības, tad neiespējamos apstākļos, kā partizāņu cīņās 12 gados bez jebkāda nozīmīga rietuma atbalsta, tad pilnīgi ļoti grūtos, absolūti neiespējamos apstākļos, kā nevardarbīgajā reliģiskajā un politiskajā pretim stāvē okupācijas režīmam. Kuru vēstu izvēlēsimies? Es domāju, ka šeit mēs atnākuši, jau esam izvēlējušies. Mēs esam tie, kas vienmēr esam pretojušies svešinieku okupācijai, ļaunumam, varmācībai. Mēs esam varoņu tauta, jo mēs esam cīnījušies par savu neatkarību un cīnīsimies vienmēr labos, sliktos, ļaunos un neiespējamos apstākļos.